Sveiciens visiem! Šodien atnāca man priekš GoPro stiprinājumi un kalpakiem priekšējās lēcas. Vēl atnāca arī buzars pēc taustas, cik var saprast. Taisīsim vaļā un skatīsimies. Tātad uz pakas rakstīt $5 cenam. Principā viņi man izmaksāja $3.82 par visiem šiem stiprinājumiem. Paņēmu es divus tādus sākumā, lai paskatītos, kādi viņi ir, vai maz lietojami. Tas arī mums ir viss. Tātad, sākšu pa priekšu to kalpaku. Tātad, plasmas, tas GoPro, kas ir, to es patāstu, viņš tāds mīksts bimšies, tāds plasmas gabals, bet... Galvēs, lai viņš lien virsū un lai viņš normāli stāv un nekrīt nost. Principā ir labi. Tā noņemšana varētu būt tāda pat izlas sākumā, bet gan jau, ka piešausies. Tā. Būs okei, domāju. Tas, principā, man viņš vajadzīgs priekš, teiksim, tālākiem, kad viņi kaut kur pārvieto. Lai uzliek tam stikliņam virsū, visu laiku tajā rokām viņu nospeķo, pēc tam, ka visu laiku viņu jātīra. Un arī, protams, kabatā mētājoties vai somā, ja man tatuši somiņas nav, lai nesaskrāpētu to stiklu nejauši, kādu smulšu graudu. Tā kā, priekš dolāra būs okei. Tā kā, būs labi. Tas labākais variants, viņš tāds diezgan ciets ir. Beigas plasmas klucis, bet būs okei. Un arī uz lēcas, kas liekas, tāds baigais palicis plasmas atlējumi, tie gabali kaut kādi, lai viņi tur ir. Tā, labi, šitais tad būs okei. Tālāk, pasūtīt divus tādus, šitos pašus stiprinājumus. Sākumā, lai redzētu, kādi viņi ir, cik nu viņi ir labi. Principā, priekš kaut kādām ķiverēm es jau laikam nesūtītu viņus. Kā ar kopā salipušu. Es laikam tomēr neriskētu un neliktu viņus, vai ne? Kaut kādām ķiverēm, jā, vai kaut kur uz mašīnas nelīmētu. Bet man vajag, lūk šeit uz pulce, vajadzēja, un ir ordinālais, vai ne? Un pie cenas 25 eiro gabalā, nevis gabalā, kādā gabalā 25 eiro, cik tur 4 gabali bija, vai es 4, laikam, vai 5. Tik un tā 25 eiro, lai vienkārši kaut kur viņi salīmētu spultīm, pa dārgu. Tāpēc nopirku šitos ten. Jā, lēti. Principā, plasmas, lai viņi ir slodzi, nekāda nav, tā kā droši varēs viņu līmēt klāt, un tad viņi varēs šo ten arī citru izmantot, jo pašu laiku viņš mums dupsajā skoča ir pielīmēts. Tā vienkārši noņem un nost uzliekam un ir. Tā kā pēc tam tad līmēs klāt un izmēģinās. Tā, uzreiz varbūt tas iemocam iekšā. Nā, iet viņa diezgan tā pastīņa riekšā. Es teiktu pat izlī. Tātad secinājums no šitiem līkajiem, kas ir, jā, priekš ķiveriem. No viņiem normāli, principā, viņi iet iekšā un iet ārā, vai ne? Bet no šitiem ten, nebaudīšu iekšā. Baigi grūti, principā, tas smulšu papīru. Mazliet jānoiet, tas varbūt labāk strādās. Bet, aizrakstīšu pārdevējiem, redzēs, ko viņš man tur atbildēs. Secinājums, ko jūs gribat? $2, labi, $3. Bet tik un tā, pārdot, tad vismaz viņam ir jāiet iekšā, vai ne? Un jāiet ārā. Bet, kā redzam, kaut kas tur nav riktīgi. Pagājušas pāris dienas. Un. Labi, sākšu to, kad dabūju viņus pie dzīvības. Tātad problēma bija šī tentajā vidējā gropē. Viņa sanāca, nezinu, vai pa platu, vai pa augstu.
Bet, ja noņemam nost mēs to vidējo gropi, es ar frezīti vienkārši nofrezēju viņu mazāku nost, un viss strādā ļoti labi. Viss iet iekšā un ārā bez problēmām. Tā kā viss ir kārtībā. Šitiem tiem ieliektajiem tiem es arī vienam, kuram vajadzēja, lai viņš brīvāk staigā, tam arī mazliet noņēmu nost. Un viss ir. Pielīmēju jau pie pults. Tagad roka ir noņemams. Tas taisnē te baigi labi pie futabas. Tas tieši taisnē priekš ķibrstas izliektais ļoti labi. Ļoti labi iederējās, tā kā tagad man te arī ir. Un principā labi tas, ka tu visu laiku var noņemt nost. Un otru pielīmēju šeit jau aizmugurē. Protams, tas skats viņiem, es viņus visus nomatēju. Nu, es mūžpapīru vēl pārgāju visam pārējā, lai viņi, nu, nebūtu tā, kad tur pa vidu ir izdrāsti un gar malām tādi. Tā kā, nu, izskatās tā kā viņi būtu taisa paudzēs lietot, ja ne ilgāk. Bet, nu, fiks ņem. Izdomāju tomēr pa mašīnas arī pielīmēt, jo slīpējot tur, nu, it kā, nu, būs ok, nezinu, kā tur ziemā vai ne, bet, nu, pašlaik domāju, viņš tā uzreiz tā neplīsīs nos tur tās ausis. Bet jā, pie lielākām slodzēm es tomēr viņu droši vien, kad neliktu, teiksim, plus mīnus mazliet pafilmēt, uzlikt virsū uz mašīnu, nu, nekas nenotiks, domājams. Tā, tad, kas attiec to pārdevēju, pārdevējam aizrakstīju, ka tāda figņa, jālien iekšā, viņš man palūdz atsūtīt kādu fotogrāfiju, un es viņam aizsūtīju video ar šo izpakošanu, un kad tur smokos. Un viņš šodreiz bez iebildumiem man piedāvāja vai atgriezt naudu, vai arī sūtīt jauns man šīrādas ten. Es izvēlējos tomēr, lai viņš man atgriež man naudu. Domāju, man pagaidām pietiks, galvenais bija man šitās pults. Te man ir, redzies pa otru pulti, līmēšu, nelīmēšu, to es vēl izdomāšu. Tā kā, jā, kas attiec uz to plasmasu, principā, nu, ir ok. Kādu vainu viņu stingrāk uzliet, tad tā grūtāk viņu dabūt nost. Bet būs labi. Varbūt tās pasūtīs vēlāk, tu govu nevis pasūtīs, bet nopirst to GoPro stiprinājumu. Tā kā redzēs tās uzlīmes, kādas vēl viņiem būs, kādas kvalitātes. Tālāk, tad jau līdz nākošajai reizei, kad būs atkal kaut kas interesants pasūtīts. Tālāk, tā kā pagaidām tad visu labu un līdz nākošajai reizei. Čau!